Stāsti patiesību, draugs. Viņš cepur jāņem no tā kā uzreiz. Nu, lai reiz, nu vienkārši. Mūsu man vēl patiesi ir vasā. Tā tad 12. Datumā. Kura mēneša? Šī mēnesī, jūlijs. Jā. Jūlijs mēnesī. Cilvēks Igors, kaimiņš man. Kāda adresē? Vārnu jau 13, vārnu jau, tā, bet otrā pote pret koronavīrusu, tika jau es viņam plecā. Līdz ar to es atbraucu mājās, bija temperatūra no 40, ātrā palīdzība vienkārši laikus neizgāja, līdz ar to galā rezultāti cilvēks nomira, palika sieva, divi nepieauguši bērni. Bet Daniels Pauļuts televīzijā šonedēļ teica, ka nav nevienas letāls. Man ir viena, kuru es zinu konkrēti legāli, kuru sievu... Lūdzu nosaukt savu tālruņa numuru, lai cilvēki, juristi, advokāti var ar tevi sazināties. Tā, 7-4-12. Cilvēks nomira, līdz ar to pateica tie ārsti, kas pieņēma jau mirstuvi, pateica alkoholis, reibums, vispārējais, uz ko novēr kaut cilvēks nedzer jau vairāk, kad 25 vispār nevēr to alkoholu, 25 gadu, jo ģimene un divi mazi bērns. Piebildi no reizā ar Capitol prezidenta laboratorijā izstrādāt vīrusu var pievarēt tikai un vienīgi dabiski iegūt imunitāte vai vitaminizāciju. Iegūta tieši uz reāli izdot cilvēkam un piespieš valsts darbiniekus personīgi to vietu visu iziet. Savārtāk viņus netīs no darba ārā un paliks bez darba. Līdz ar to paliks cilvēks bez darba, ģimene nebūs ne pavarot nekas. Līdz ar to gal rezultāts ir cilvēks novirs, un tagad ģimene nekāda palīdzība nekas vispār nav. Tās līdzinās orgānu piespiedu tirdzniecību. Jā. Līdzīgi kā tas noliek, notiek. Nekāds narkotikās vilks, neko vispār. Viņš aprūpēja ģimenes. Un tagad